Sveiki! Mani sauc Ruta Skrebeli, esmu grāmatas Ervīns un Bišu vīrs autori. Grāmatā ir stāstīts ne tikai par diviem palaidnīgiem zēniem, kas iekuļas dažādās nepatikšanās, piedzīvojumos, arī par Bišu vīru. Bišu vīrs ir gudrs, zina Bišu valodu, draudzējas ne tikai ar bitēm, bet arī ar Ervīnu. Kāpēc Ervīns sadraudzējas ar Bišu vīru? To uzzināsi, izlasot grāmatu. Piedalies lasīšanas stafetē 2022 arī tu!